Sporta un atpūtas bāzēs Meceresils ziemas sporta sezona ir pilnā spārā. Pateicoties dabīgajam sniegam un četriem sniega pūtējiem, trases ir sagatavotas augstā līmenī un sola ziemas sporta priekus līdz pat aprīlim. 2,5 km trase ir apgaismota katru dienu līdz 9 vakarā, tātad cilvēki var izmantot sākot no rīta līdz pat vēlam vakaram, jo īpaši darbdienās. Cilvēki brauc pēc darba slēpot un ir ļoti nepieciešama šī gaisma. Trases izveide un uzturēšana prasa lielu darbu un finansu ieguldījumu. Tādēļ jau otro sezonu ir ieviesta salīdzinoši simboliska trases apmeklējuma maksa. 1 eiro dienā bērniem un 2 eiro pieaugušajiem. Tiem, kas šeit izmanto trases regulāri, ir iespējas iegādāties sezonas abonentus, kas ir 10 eiro bērniem un 15 eiro pieaugušajiem. Piedāvājumā nevien kvalitatīvas trases, bet pilna servisa pakalpojumi. Ir iespējas izmantot lielo loģistikas māju, kur var arī apsēsties pie galdiņiem, padzert tēju vai kafiju, maizītes. Tāpat arī pārģērbšanās skapīši, kur var atstāt savas drēbes, slēpojot un pēc slēpošanas izmantot arī dušas. Šeit pieejam arī sauna un nakšņošanas iespējas. 5 gaumīgi iekārtotos guļbūves namiņos, kas atrodas līdzās trasei, iespējams izmitināties līdz pat 10 personām katrā. Bāzē darbojas inventāra nom un slēpju sagatavošanas vieta. Savukārt biatlona cienītājiem ir iespēja izmantot šautuvi un iepriekš piesakoties arī biatlona instruktora pakalpojumus un nepieciešamo aprīkojumu. Šī gada ziemas sezona, kas iesākās ar Latvijas čempionātu biatlonā, aktīvi turpinās. Nu pats Meceresils aizvadīts arī Lietuvas čempionāts biatlonā. Gadus trīs visas sacensības vadu Madonā, tādēļ, ka labākus apstākļus nekur citur neatrodu. Šeit ir brīnišķīgi apstākļi. Citur sniega nav, šeit aplis ar šautuvi. Strādāt var, dzīvot tepat blakus. Ja bērni nosalst, uzreiz var aizskriet sasildīties. Lietuva nu jau 3 gadus šeit organizē savus ziemas čempionātus. Sporta sila trases izmanto nevien profesionāli sportisti, bet arī ģimenes ar bērniem. Šobrīd dabīgā sniega sega vēl nav pietiekama, bet tiklīdz vēl būs nedaudz vairāk sniega, tāpat būs pieejamas arī tautas jeb zaļās trases, kur mums nav tik daudz kalni, trases ir līdzinākas un sagatavotas cilvēkiem, kuri dodas slēpot netik bieži. Trešdienas vakaros būs slēpošanas sacensības masām. 30. janvārī aicinām visus izmēģināt spēkus biatlonā, kas arī būs paredzēts jebkuram, kurš to vēlas, jo ar ieročiem municiju nodrošinās organizatori. Savukārt februāra beigās medoniešus un viesus sagaida vēl nebija sporta pasākums. Skatītājs savukārt aicināsim uz suņu pajogu sacensībām 27. un 28. februārī. Par pārējām visām aktivitātēm un informāciju noteikti varat lasīt Meceresila mājaslapā, smeceresils.lv. Ieskaties Meceresila mājaslapā un atrodi ziemas prieku aktivitāti arī sev.